Komentā kungs, iepazīšanās vizītējiem. Ciet Luānas atkārtējā pilnvarotā vēstniece. Man šodien ir liels gods pārstāvēt Latvijas parlamentu un Latvijas prezidiju un sveicināt jūs jūsu atbildīgajā misijā. Un no šodienas jūs esat būsiet jūs pārstāvis mūsu teritoriju, sakarā to, ka es apsveicu jūs ar augstu amatu un ar lielu prieku sagaidu sadarbību ar jums tuvākajā nākotnē. Mēs speciāli sagatavojam arī laiku jūsu vizītei, tāpēc, ka pieņemsim vakar mums bija ļoti liels negaiss, karstums un tāds laiks, ka cilvēki baidīsiet ārā, bet šodien saule, tas varbūt es arī saistīt ar jūsu vizīti Latvijā. Mums ļoti augsts pavasaris un es ceru, ka jūs ar saviem pleciem, kas saka Latvijā, iemetat mums ļoti labu laiku un labu vasaru.